Kopš māja Latvijā vairs nedarbojas viens dabasgāzes pakalpojumu sniedzējs. Tirgus ir pilnībā atvērts. Tomēr klientu interese mainīt savu gāzes piegādātāju vismaz pagaidām nav bijusi liela. Par iemesliem plašāk stāsta Krišs Kairis. Latvijā dabasgāze lieto apmēram 360 līdz 370 tūkstošiem mājsaimniecību. No tiem pārliecinoši lielākā daļa virs 340 tūkstošiem klientu joprojām izmanto iepriekšējā monopolista Latvijas gāzes pakalpojumus. Ja mēs runājam, kā tas ietekmē mūsu portfeli, vispār šī tirgus atvēršana, tad jāsaka, kustība ir bijusi mūsuprāt neliela. Vēl dabasgāze mājsaimniecībām Latvijā nodrošina arī uzņēmumi Latvenergo un Elenger. Ja otrajam klientu pagaidām ir salīdzinoši maz, tikai ap 2000, tad Latvenergo mājsaimniecību skaits mērāms jau 10 000. Latvijas gāze apgalvo, ka no viņiem pēc tirgus atvēršanas aizgājuši apmēram 10 500 lietotāji. Šajā gadā kopumā Latvenergo savu klientu skaitu dabasgāzes segmentā dubultojuši līdz apmēram 40 000. Tādējādi uz kopējā skaita fona pagaidām mājsaimniecību segmentā klientu staigāšana tiešām nav bijusi ļoti ievērojama. Iespējams, lielākas izmaiņas gaidāms tuvojoties nākamajai apkuras sezonai. Vasaras laikā seko zināms atslābums, cilvēki aizbrauc atvaļinājumos, pievēršas dziesmu svētkiem. Līdz ar to tagad ir relatīvs pieklusums, bet, protams, ka līdz ar rudeni mēs gaidām intereses atjaunošanu. Latvenergo arī apkopojas iemeslus, kādēļ klienti līdz šim mainījuši savu dabasgāzes piegādātāju. Citi to dara cenas dēļ. Citi nevēlas maksāt uzņēmumam, kur akcionārs ir Krievijas Gazprom. Daudziem no viņiem nešķita pieņemami, ka pērkot savu dabasgāzi, viņi pērk pēc būtības netieši finansē Krievijas valsti savā agresijā. Tikmēr Latvijas gāze aicina klientus par ziemas sezonu sākt domāt jau šobrīd, jo fiksējot cenu vasarā nākamajiem 12 mēnešiem, ierasti var gūt labāku tarifu. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.